Labrīt! Šodien dienas pirmā puse Latvijā būs sausa, arī lielākoties saulaina, bet dienas gaitā mākoņu daudzums pakāpeniski palielināsies. Un daudz vietas sagaidīsim arī izlaicīgu lietu un lokāli to pavadīs arī pērkona negaiss, kas sev līdzi nesīs arī krasas vēja brāzmas. Un gaisa temperatūra šodien Latvijā plus 20, plus 25 grādu robežās. Arī Rīgā dienas pirmajā pusē mainīgs mākoņu daudzums, dienas otrajā pusē mākoņu vairāk gaidāms arī izlaicīgas lietus un pat iespējams pērkona negaiss, bet temperatūra galvaspilsētā ap plus 25 grādu.